Cienījamā ministra prezidente, cienījamā valsts kancelejas direktore, cienījamie viesi. Šodien mēs esam sapulcējušies eseju konkursa Mana valsts un es noslēguma pasākumā. Šis pasākums ir veltīts Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas 24. Gadadienai. Un šajos svētkos mūs šodien sveic Jāzepa Mediņa, Rīgas mūzikas vidusskola, diriģenta Jāņa Baltiņa vadībā ar Volfganga Dārziņa skaņdarbu Birzīm rotāts Gaiziņš. Uzrunai ministru prezidentei Laimdotai Straujumai. Lūdzu. Labdien visiem. Es šodien sēžu šeit un skatos, ka tajā vietā, kur parasti sēž ministri un citi valsts pārvaldes dalībnieki, darbinieki ar reizēm nopietnām un rūpēs savieptām sejām, šeit sēž jauni cilvēki, Tā jūs esat tie, kas ir nākotne. Jūs esat tie jaunie cilvēki, kas veidos šo valsti, šīs valsts nākotni. Man bija prieks par jūsu esejām un Latviju. Tiešām varēja redzēt, ka Latviju jums visiem ir tuva, bet katram ir tuva savādāk. Katrs jūs redzat Latviju savādāk. Un viens no esiet dalībniekiem ir rakstījis, ka aizbraucot citur, aizbraucot prom no Latvijas, tu pazaudai pats sevi. Un tad ir jautājums, kā tu atgriezies, kā tu atgriezies Latvijā un kā tu atgriezies sevi. Manuprāt, tie ir ļoti patiesi vārdi un man ir prieks, ka jaunie cilvēki spēj tiešām tik dziļi un būtiski, būtībā izprast, kas ir mūsu zeme, kas ir mūsu valsts. Un valsts tiesat, jūs visi tiesam, mēs visi, tā ir žūrijas komisija, kas bija tie dziedātāji, kas dzied. Un cik, kā mēs katrs sapratīsim, ko mēs varam darīt šeit, šajā valstī, no tā būs atkarība, atkarīga, cik stipra būs mūsu valsts. Es gribu teikt milzīgi paldies jums visiem, kas piedalījās konkursā, skolotājiem, kas audzina jūs. Man ir liels prieks šeit redzēt smaidošas sejas. Es zinu, ka 12. Klasē tūlīt būs eksāmeni, kas ir, nu, es atceros tomēr, kā bija, tas ir tāds satraukuma. Mirklis, es ticu, ka jūs visi nokārtosiet šos eksāmenus un pēc eksāmeniem atradīsiet sev īsto vietu, īsto ceļu, kur iet. Nu, un tiešām novēlu veiksmi eksāmenos, novēlu veiksmi skolotājiem un man ir liels prieks, ka mums aug
tik gudri, tik domājoši un tik skaisti jaunieši. Paldies jums visiem. Es tiešām novēlu jums visu labāko lielajā dzīvē jaunajiem cilvēkiem. Un vēlreiz paldies skolotājiem un pedagogiem. Paldies ministra prezidentei. Un šobrīd lūksim savu esēju nolasīt pirmās vietas ieguvēju, konkursa uzvarētāju, Ziemeļvalstu ģimnāzijas audzēkni Alisi Miļonu lūdzu. Man valsts un es. Patriotisms, pilsonība, likumi un atbildība. Smagie skaļie vārdi. Tie kaut manā prātā un visur jāstiep līdzi un jābūt pateicīgai, bet es jūtos kā nolīgta kopēja kašķīgam pensionāram, kur tā īsti nemaz nepazīstu. Kaut kas ir jāmaina. Lai man atbrīvo matemātiskie spēki, pieprasu darbību. Mana dzīve mīnus mana valsts. Saiti ir pušu. Nu man vairs nenoķers. Esmu ceļā uz savu neatkarību. Visātrāk būtu pa gaisu, bet tad risks citā valstī vai iesprūst. Tāpēc izvēlos sliedes. Tā tomēr ir lētāk un ierastāk arī dzene. Ilgi nav jāgaida un jau traucos prom vilcienā, bet tikai cauri tuneļiem. Ainavu vairs nav un nevajag arī. Ikpa brīdim piestājam kādā stacijā, bet tās visas šķiet vienādas. To nosaukumu uzreiz aizmirstas. Viena alga. Ātrums, tas taču ir progress, tā taču ir brīvība, vai ne? Malnā ritmiskā duna ir solījumiem pilna, un es zaudēju laiku izjūtu tajā klausīdamās. Kad aizbraucu, kad atgriezīšos, datumi ir domāti nevis, lai skaitītu nedēļas, bet gan, lai atcerētos. Tā kā to vairs nevajag, izsviežu pa logu kalendāru. Man vairs nav vēstures un vārdu dienas. Kāds lūdzu samaksāt par aizbraukšanu, un es ļauju džinkstot birtā kasē monētām ar zūdošām sejām. Nopērk arī dzeramo un dažus pusfabrikātus, jo tuvākajā laikā izkāpt negrasos. Nav droši. Uz visiem peroniem mani meklē kāds ar latviski aprakstītām lapām rokās. Tur redzams dainas un modernā dzeja, kapakmeņu gravējumu, likumu, panti, arī mans vārds un uzvārds. Kad redzu, ka vecais sagaidītājs beidzot padodas un atkāpjas ēnās līdz pazūd, es smējos atvieglojumā. Man vairs nav senču. Iemīlos blakus sēdētājā, bet mēs saprotamies tikai ar skatieniem un nelīdz galam. Viņš izkāpj, es ne, un tas sāp. Lai kļūtu vieglāk, gribu uzrakstīt, cik ļoti, bet nevaru. Man vairs nav valodas. Šeit nepārdot grāmatas un neizklaidē prātu, kad sirds ir nomākta. Tikai baro līdz skumis aizmirstas. Drīz liek arī strādāt, bet tie ir mazi darbiņi, tālbraucējs uniformā veicām tepat uz vietas. Un nenovērš domas no mērķa. Mērķa? Es taču nīkstu. Jūtos apmaldīsies un vairāk par visu vientuļa. Man pietrūkst tautas. Ar pirkstu logā meklēdam jūras, aizvēsturisko kāpu un priežu formas un dungojot līmēdam kopā salaustu dziesmas, salausto un dumjos sevis, pūlos saprast, ko izdarīja nepareizi. Valsts taču bija mans smagais atsvers, mūžīgā problēma. Tā prasīja tik daudz, bet tagad, skaitot visu, kas reiz iegūts un šai ceļā pazaudēts, es aptveru, ka prasu tikpat. Kaut kas bija jāmaina, bet ne jau pašķiršanās ir risinājums. Domām iekvālojoties, mans vilciens maina virzienu. Tunelis gan izskatās tāpat, viss arvien melns un bezpersonisks. Par spīti tam es ticu šim atpakaļ ceļam. Katrā pieturā uzlasīšu pamestos vārdus un nevairīšos no līdzīgām sejām. No jauna atklāšu cieņu un atmiņas, savējās un sanāks par tām. Mana valsts un es, kad atgriezīšos, mēs vairs nebūsim svešinieces. Solījums uzklaus nepielūdzamā tumsa. Tomēr, piespiežot seju logam, šķiet, ka redz no lokomotīvas tālu priekšā plimināmies karogu. Atceros himnas melodiju. Paldies! Alisi, paldies! Aplausi bija tev vislielākā atzinība šodien. Un šobrīd es lūkšu Latvijas Tautas frontes pirmo priekšsēdētāju, ministru kabineta balvas ieguvēju Daini Ivānu atcerēties to, kā Latvija atguva brīvību. Jautā man un
jautā viens otram, vai pirms 25 gadiem bija vērts cīnīties par brīvību. Jo brīvība taču neko nedod. Brīvība cilvēkam uzliek pienākumus, brīvība liek saspringt, reizēm jau daudz labāk un vienkāršāk ir dzīvot verdzībā, jo tur kāds kungs par tevi visu izdomā. Tev nav īpaši jāspringst, bet arī tev nav nekādas rīcības brīvības. Šis eseja konkurss, manuprāt, bija rezultāts, kas pierādīja, ka mums bija vērts pirms 25 gadiem cīnīties par savu brīvību, jo visi 40 darbi, ko es izlasīju, kas nonāca līdz mums pēdējā vērtēšanas stadijā, bija brīvu cilvēku sacerējumi, patstāvīgu personību sacerējumi, par kaut ko līdzīgu mēs nevarējām iedomāties pirms 25 gadiem. Toreiz bija daudz savādāk viss, un jūs paaudzē to ļoti grūti iedomāties. Pat gramatika bija cita. Jūs rakstāt par dzimteni, vienu dzimteni Latviju, ko jūs rakstat ar lielo burtu. Toreiz Latvija kā dzimteni bija jāraksta ar mazo burtu. Un bija tikai cita dzimteni, kas mums bija sveša, bet tā bija jāraksta ar lielu. Bija jāraksta klišejas, bija jāslavina vadoņi, ja gribēja gūt panākumus dzīvē, vai arī, ja tu to nedarīji un bija brīvs, tu kļūpi par izraidīto. Šī ir lielā valsts atšķirība, ka brīva valsts brīvos cilvēkus neizraida, kā tā valsts, kas pirms 25 gadiem bija. Manai paaudzei bija diezgan grūti un pat neiespējami iedomāties, kāda izstīsies Latvijas šodien pēc 25 gadiem, jo mēs jau nezinājām ļoti daudz no tā, ko zināt jūs. Vēsture bija aizliegtā tēma, jo arī vēsture tika sacerēta un sagrozīta. Brīvi savas domas izteikt nevarēja. Es atceros, ka 8. klasē mācoties pirmoreiz saskāros ar to, ko sauc par totalitāro varstu represīvajām organizācijām. Ne tik cieši es saskāros, cik visi mūsu klases skolēni. Mēs Madonas vidusskolā mācījāmies toreiz, ka bija sacerējums par latviešu strēlniekiem, bet bija jāraksta par sarkanajiem strēlniekiem. Un viens puisis bija uzrakstījis, bet latviešu strēlnieki taču cīnījās par brīvu Latviju. Šis puisis trim dienām pazuda. Un tad mums pēc kārtas onkuļi ar gariem ādas mētelīšiem sauc pie sevis un prasīja, vai jūs ar kaut ko tādu esat dzirdējuši, vai jūs kāds šīs kaitīgās domas neiemāca. Kādu reizi Latvija Madonā tika uzvilts sarkanbalts sarkanais karoks, un onkuļi ar ādas mētelīšiem nāca un prašņāja, vai tik mēs skolēni nezinām, vai tik kāds no mums nav līdzis tās kursteņi, kur šis sarkanbalts sarkanais karoks ir uzvilkts. Un jūs iedomājaties, ka šodien šis karoks plīva brīvi. Kādreiz tas bija aizliegts, un par to mums varēja tiesāt un sodīt. Un tomēr cilvēks brīvs ir arī ļoti grūtos apstākļos ar totalitārā valstī, un man liekas tā paaudze, kas sāka 25 gadu tālā pagātnē cīnīties, kas sāka veidot tautas fronti, mūsu atbrīvošanās kustību, iekšēji kļuva brīva. Iekšēji tā saprata, ka tai svarīgākais varbūt ir nevis tā merkantīlā Latvija, tā Latvija, kur varbūt arī šodien daudziem šķiet, ka ir svarīga tikai tāpēc, lai piepildītu savu naudas maku, bet tā Latvija, kas ir svarīga dvēselē. Man liekas, ka šobrīd arī mēs esam atgriežies pie šādas atziņas jaunākā paaudzē, jo es Krievu teātrī ar lielu gandarību nostījos Elmāra Seņkova iezadēto Blaumaņa Indrānu izrādi, kur dīvainā kārtā šī jauno režisoru mākslinieku brigāde bija mūžīgajā strīdā Indrānos, kas ir svarīgāk, tie oši, kas piepilda maku vai tie oši, kas silda un ceļ dvēseli. Uzlikšu akcentus šo dvēseli, ka tā ir svarīgākā. Jūs sacerējumos arī tas bija jūtams. Šī ideālā Latvija. Un droši vien pēc 25 gadiem arī mūsu tautas frontes dibinātājus iedrošināja un cēla šī ideālā Latvija. Arī 4. maijā, kur mēs tikko nosvinējām, bija tūkstošiem drosmīgu cilvēku. Bija tautas fronte. Bija augstākā padoma, kur bija ievēlēta vairāk par 200 deputātiem un 134 bija vajadzīgi, lai balsot par neatkarību impērijā, kura mums šo neatkarību negribēja dot, kura draudēja, ka mūs iznīcinās, ka sūtīs tankus. Un tomēr šie cilvēki nobalsoja. Un arī tad, es atceros, daži jautāja, nu, bet kas tad mainījies? Es arī izgāju 4. maijā pēc neatkarības deklarācijas balsojuma, kad dažiem no mūsu deputātiem varbūt trīcēja kājas, bet mēs panācām šo balsojumu, ka mēs mainām valsts iekārtu un pasludinām sevi par brīvu valsti. Mainījies nebija nekas.
tā pati milzīgā armija Baltijas karapgabalā un uz ielām, tās pašas pēcvienības, kas izseko un spiego cilvēkus un vajā, tāpat komunistiskā partija, tāpat ekonomiskā sistēma. Un saprotiet, bet uz ielām cilvēkiem tūkstošiem ir laimīgas, smaidīgas sejas un pacelt divi pirksti zīmē Viktoriju. Pirmo reizi pēc otrā pasaules kara Latvijā, jo tikai tajā brīdī mums beidzās otrais pasaules karš. Mēs uzrunājām, mēs kļuvām brīvi, jo šīs maiņa notika mūsu iekšēnē, mūsu dvēselē. Un tās ir vissvarīgākās maiņas. Droši vien šī ideālisma dēļ, kas ir spārnojis jūs rakstīt šīs esejas, mums izdevās panākt pilnīgi neiespējamo. Bez ieročiem, ar garaspēku karaspēku izcīnīt Latvijas valsts neatkarību, kas nebija, protams, ne dziedāšana, ne dejošana, kā bija ļoti saspringta, ļoti bīstama cīņa. Mēs balansējām uz naža asmeņa, kāds britu autors Davids Princes rakstīdams grāmatu par šo cīņu, par mūsu brīvības atjaunošanu, šo grāmatu nosauc The War That Never Was, karš, kura nebija. Bet tas bija karš, pavisam savādāks karš, kuru izcīnīja drosmīgi, ideālu apņemti cilvēki. Man liekas, šie ideāli šobrīd jūs darbu to apliecina, nav zuduši. Jo tas bija tas galvenais motīvs, ko es saskatīju visās šajās 40 esejās. Man, starp citu, bija ļoti grūti izvēlēties pirmo, otro, trešo. Es te būtu kādiem 10 cilvēkiem, devis pirmo, desmit, otro un desmit, trešo vietu. Tādiem žēl nevarēja. Mani favorīti nedaudz atšķiras no tiem, kas ir šeit sarindojušies pēc mūsu skarbās matemātikas. Bet man ļoti patika, piemēram, Jeļenas Ostrovskas eseja, kur viņa teica, ka es ticu, ka Latvija būs diža valsts, un diža nevis teritoriālā ziņā, bet savas pašapziņas līmeņa ziņā. Man ļoti patika Jūlijas Zahāravas sacerējums, kur meitene paskatījās Latviju no visuma ar tādu Edvarda Virzas Latvijas sapratni jutoņu ar Latvijas dabas, folkloras, kultūras sajūtām, un kur viņa teica, var droši teikt, ka Latvija ir kā maza paradīze šajā lielajā pasaulē. Pēc gadiem 25 jums jau būs cits vecums. Tas ir tas laiks, kad mēs sākām Latvijas atbrīvošanas ceļu. Jūs noteikti būsiet tie cilvēki, kuri noteiks kaut ko Latvijā, jo, manuprāt, jūs esat šobrīd jau Latvijas jaunā garīgā elite. Jūs noteiksiet šeit sociālo, politisko, nacionālo, ekonomisko klimatu. Es gribētu novēlēt, lai jūs nezaudētu šo ideālismu, lai jūs nezaudētu šo brīva cilvēku apziņu, lai jūs nezaudētu šo eiropeisko pašapziņu, jo šīs esejas bez izņēmuma bija rakstījuši eiropieši, augst līmeņa eiropieši ar labu erudīciju, ar labām zināšanām, un lai jūs nekad nezaudētu to, ko mēs ar lielām grūtībām pirms 25 gadiem atguvām, un ko atgūt acīm redzam bija vērts, nepazaudētu savu brīva cilvēka apziņu, brīvību, jo brīvība ir augstākā vērtība, tas ir galvenais resurss, no kā rodas viss pārējais. Man jāsaka, ka arī es, runājot par šo pašu brīvību, tad, kad jūs rakstījāt savas esejas, uzrakstīju tādu grāmatiņu garaspēka zemes atgūšana par šo garaspēka, karaspēka cīņu. Man bija jāraksta drusku vairāk, tas teksts bija garāks, bet man bija tā pārsteidzoši lasot jūs esejas, ka praktiski jau šī doma, brīvības doma atmodas laikā mūs vadīs gluži tāpat, kā jūs rakstot, kā jums rakstot šo esiju. Tātad liels paldies jums par darbu. Liels paldies arī skolotājiem, jo izteikti bija redzams, ka daudz labu darbu nāca no noteiktām skolu grupām. Tas ir ļoti svarīgāk. Paldies arī jūsu vecākiem, kas jūs ir mācījuši un audzinājuši saprast, ka Latvija ir mūsu vienīgā dzimtene, kas ir jāraksta ar lielo burtu un kura nu, pēc īsa brīža, kad jūs beigsiet savas mācības studijas, būs jūsu rokās un jūsu mantojums.
Kalku Klausa Sedlinieku paust viedokli par jēdzienu Latvijas valsts. Lūdzu. Labdien. Acīm redzot, mans runas tā nosaukums drīzāk varētu būt par valsti kopumā, ne tikai par Latvijas valsti, un tad katrs mēs varam piemērot to Latvijas konkrētiem apstākļiem. Bet es gribētu, lai jūs no manas uzstāšanās un uzrunas paņemat līdzi divus galvenos vēstījumus. Pirmais ir tas, ka tad, kad mēs runājam par valsti, valsts nav kaut kas tāds, kas ir autonoms no mums ārpus esošs, neatkarīgs un tāds, kas ir skaidri atdalāms no tā, ko mēs saucam par mums. Tas ir viens. Un otrs, ka valsts nav pašsaprotama un tāda neizbēgama likteņa nolemta lieta, bet tad, kad mums, ja mēs esam nolēmuši, ka mums valsts ir, mums ir skaidri jāapzinās, ko tad mēs vēlamies ar šo valsti panākt un ko mēs ar to gribam izdarīt. Antropologi skatās uz dažādām lietām, nu, ne gluži no kosmosa perspektīvas, bet no tādas globālas perspektīvas, un tāpēc brauc uz dažādām eksotiskām vietām un atgriežas atpakaļ ar dīvainiem stāstiem par ļoti tāliem un neparastiem cilvēkiem. Un 20. Gadsimta pirmajā pusē britu antropologu, kas pārstāvēja nu, tādu ļoti lielu toreiz impēriju, devās uz Āfriku un Āfrikā pētī, kā cilvēki tur dzīvo, kas bija toreizējie britu pavalstnieki. Un pamanīja vienu ļoti interesantu lietu, ka tur dzīvo tādi cilvēki, tāda grupa, ko sauc par noēriem, un šie noēri tiem nebija nekā tāda, ko mēs varētu uzskatīt par sabiedrības struktūru. Viņiem nebija vadoņu, viņiem nebija kaut kādu pārvaldes iestāžu vai pārvaldes struktūru, to nevarēja nosaukt ne par cilti, ne par kaut ko tamlīdzīgu. Viņi dzīvoja atsevišķās tādās mājsaimniecībās, kopa lopus un neko tādu, ko mēs varētu nosaukt par valsti, tur nebija. Un britiem tas bija ļoti liels nu, tāds pārsteigums un mīkla, kā var vispār cilvēki dzīvot tādā situācijā, kad nav sabiedrības kā tādas, kad nav valsts, kad nav vadoņu, līderu un tā tālāk. Kā viņi vispār tiek galā? Nu, galu galā antropologi tomēr sniedza savu atbildi tam, kā viņi to, kā šī sabiedrība organizējas, un tas bija saistīts ar radniecības struktūrām. Bet tomēr es domāju, ka par spīti šim skaidrojumam, tik un tā arī mums, tas ir tāds diezgan liels pārsteigums, ka var, nu, ir iespējams un ir piemēri, ka tā tas varētu, ka arī šādi var cilvēki dzīvot. Jo mūsu ikdienā, un droši vien jūs piekritīsiet, ka valsts ir tāds jēdziens, kas tiek bieži vien uzskatīts par stipri pašsaprotamu un tādu ikdienā absolūti neatņemamu lietu. Turklāt mēs bieži vien runājam par to, ka valsts kaut ko vēlas izdarīt, valsts kaut ko grib, valstī ir mērķi un valsts mums kaut ko ir uzdevusi un no mums kaut ko sagaida un mums ir pienākums šīs valsts priekšā un tā tālāk un tā tālāk. Stradiņu universitātē mēs taisījām vienu pētījumu, kuru cits starpā mēs saskaitījām visus vārdus, kurus ir lietojuši interneta komentētāji. Un mēs ļoti jutāmies pārsteigti, kad izrādījās, ka no visiem lietvārdiem visbiežāk pieminētais lietvārds latviešu valodā rakstošajos interneta komentāros bija valsts. Starp visiem jēdzieniem, ko varētu nosaukt, interneta komentētāji bija izvēlējušies pirmo valsts, un otrais bija Latvija.
Tātad Latvijas valsts, varētu teikt, ir tas, par ko visvairāk runā internetu komentētāji. Bet par spīti tam, ka mēs to šo jēdzienu tik bieži lietojam, valsts nav nedz pašsaprotama, nedz arī neapstrīdama kaut kāda reāla lieta. Tā nav pašsaprotama tāpēc, ka valsts vēsture tādā globālā mērogā nemaz nav tik sena. Tā ir tikai apmēram 10 000 gadus veca parādība un daudzus miljonus gadus pirms tam cilvēki dzīvoja bez šādas lietas. Un ja mēs paskatāmies, ka Somijā pašlaik tiek būvēta viena inženiera tehniska būve, kuras darba garantijas laiks ir 100 000 gadi, ja, tad uz šī fona 10 000 izskatās diezgan maz. Un šīs te agrīnās valstis, un pat vēl līdz pavisam nesenam laikam, un iespējams, ka mēs to paši varam runāt vēl par daudzām citām valstīm arī mūsdienās, valstis nemaz nav bijušas tādas laimes oāzes, kur cilvēki ir nākuši kopā un gribējuši šajās valstīs atrasties. Ļoti bieži pie pirmās izdevības šie valstu iedzīvotāji muka projām no valstīm, jo valsts galvenais uzdevums bija šos cilvēkus pēc iespējas vairāk eksploatēt, atņemt viņiem to, ko viņi ir sastrādājuši un atdot kādam, kas bija pie teikšanas šajās valstīs. Tāpēc ir tāds antropologs James Scotts, kurš raksta par sabiedrībām, kuras arī pastāv mūsdienās, kuras, kā viņš apgalvo, ar nolūku izvairās no tā, lai viņiem būtu valstis. Tātad viņi ir atraduši kaut kādus priekšrocības tajā, ka viņi dzīvo pēc iespējas atstatus, pēc iespējas prom no valstīm. Un James Scotts apraksta tādas iezīmes, piemēram, šīm sabiedrībām ir diezgan izteikti nepatika pret skolām, tās izvairās no lasīta prasmes, tām ir īpatnējas reliģiskās prakses, un viņš saka, ka tas viss ir tādas iezīmes, kas ir izveidojušās, lai paturētu valsti pēc iespējas tālāk. Tātad tā valsts nav pašsaprotama. No otras puses, valsts kā jēdziens arī nav nemaz tik viennozīmīgi reāls, un tāpēc daudzi sociālie zinātnieki ir uzsvēruši, ka ja mēs runājam par valsti kā kaut ko tādu, kam ir sava griba, kas ir kaut kāda tāda, it kā tāda būtne ar savām domām un gribu, tad to nevar nosaukt citādi kā tikai par filozofu fantāziju. Tas nenozīmē, un šī jēdziena tāda ļoti grūtās definīcijas dēļ 60. gados amerikāņu politologi pat uz kādu laiku atteicās no valsts jēdziena izmantošanas vispār savos darbos. Jo viņi teica, mēs nevaram nekādi nodefinēt, ko tad mēs īsti pētam, un tāpēc mēs labāk par to vispār nerunāsim. Un ja mēs tā padomājam, tad tiešām, kā mēs, ja mēs izejam ārā kaut kur Vecrīgā vai Viļānos vai Liepājā, kā mēs varam pateikt, kur ir valsts? Kā mēs to zināsim, kur ir valsts un kur nav valsts? Varbūt, ka mēs ieraudzīsim kādu skolu un mēs varētu teikt, jā, lūk, tā ir skola, tā ir valsts sastāvdaļa. Varbūt mēs aiziesim uz pašvaldību un redzēsim šo pašvaldības ēku un tur būs, varbūt mēs ieraudzīsim kādu policistu vai kādu citu cilvēku formas tērpā, kas mums reprezentēs šo valsti. Šīs izpratne par to, ka valsts vispār eksistē, veidojas no šādas saskarsmes, bieži vien ikdienišķas un tādas ļoti tādas triviālas saskarsmes ar dažādām lietām, kuras vai parādībām vai personām, kuras mēs saistām ar valsti. Un tāpēc vēl viens zinātnieks Timotijs Mičels runā par valsti kā valsts efektu, respektīvi, ka ir kaut kādas lietas, kuras noved mūs pie pārliecības, ka pastāv ārpusē kaut kur tāds liels saprāts vai liela parādība, kura turklāt ir ārpus mums pašiem,
ko mēs varam nosaukt par, par valsti, kurā ir spēks un domas, un, un kura, kurā ir vara mūs kaut kādā veidā ietekmēt. Un, un kaut arī viņš saka, ka tas ir tikai tāds valsts efekts, tomēr tas, ka mēs tik bieži runājam par valsti, un arī to, ka, ka jūs visi droši vien esat pavadījuši pietiekoši daudz stundas, lai domātu par to, kas, kas, kas valsts ir jums pašiem, tas nozīmē, ka valsts tomēr mūsu prātos ir pietiekoši reāli. Un, un bieži vien tas iespējas ir tāds, ka, viņi, ka valsts ir kaut kas tāds, tāds ārējs, bet tomēr, ja mēs paskatāmies, un šī doma jau tika pieminēta, mēs nevaram atraut vai novilkt kaut kādu skaidru līniju starp to, kas esam mēs paši un kas ir valsts. Jo šī valsts, tad, kad mēs domājam par to, kas, kas tad īsti ir tā valsts, kaut vai tie ir tie paši skolotāji vai, vai politiķi vai, vai kādas citas valsts iestādes darbinieki vai cilvēki formas tērpos, tad tie ir tie paši cilvēki, kurus mēs satiekam ejot uz kino, kurus mēs satiekam mājas ballītēs, kuri, kuri atnāk mājās no darba, un ir mūsu vecāki, tā ir tā pati valsts, kuru citos apstākļos mēs reizēm nostādām it kā ārpus sevis. Un līdz ar to novilkt skaidru līniju starp to, kas, ir, kas esam mēs kā sabiedrība, un starp to, kas ir valsts, faktiski nav iespējams. Un tāpēc es arī reiz rakstīju, ka, ka mēs varam izdarīt tādu, nu, tādu prāta vingrinājumu, tur, kur mēs, sevišķi tad, kad mums ir dusmas uz, uz to valsti, ja? Un kad mums liekas, kaut kas tur nav kārtībā, tad mēs varam mēģināt tādu prāta vingrinājumu aizvietot valsti ar, ar vārdu mēs vai mūsu, kad tad pārveidotos šie jēdzieni no, no valsts ierēdnis uz mūsu ierēdnis, no valsts uzliktie nodokļi uz mūsu noteiktajiem nodokļiem un tā tālāk, kas iespējams, ka maina ļoti nozīmīgu perspektīvu, kā mēs skatāmies uz šo valsti. Savulaik tāds franču sociologs Emils Dirkheims teica, ka Dievs tas ir veids, kā sabiedrība pielūdz pati sevi. Es domāju, ka mēs varam līdzīgā veidā teikt, ka arī valsts ir veids, kā sabiedrība saprot pati sevi. Vai, vai savā ziņā nu, tā apbrīno pati sevi. Un tāpēc es šīs īsās uzrunas vai garās uzrunas noslēgumā vēlos vēlreiz atgriezties pie tiem diviem punktiem, kas, es domāju, ir ļoti nozīmīgi, ka tos mēs paturam vienmēr prātā, un tas ir tas, ka mēs nevaram nodalīt to, kas ir valsts, no tā, kas esam mēs paši, un, un savukārt, ja nu mums, un apzinoties to, ka cilvēciska eksistence ir iespējama, jēgpilna eksistence, ir iespējama arī bez valsts, bet ja mēs tomēram tomēr esam nolēmuši, ka mums valsts ir nepieciešama, tad mums ir jābūt ļoti skaidram, skaidrai apziņai par to, ko mēs vēlamies ar šo valsti panākt un kādiem mērķiem mēs šo valsti esam izveidojuši un uzturam labā kārtībā. Paldies. Paldies. Šodien profesors Denis Hanovs dalīsies savās pārdomās par Latvijas sabiedrību. Lūdzu. Jā, liels paldies. Es arī biju sagatavojis dažas tēzes šodienas uzrunai, bet tad, kad es esmu noklausījis pirmas balvas ieguvējas eseju, es sapratu, ka tas viss neder, tādēļ, ka es sajūtu milzīgu emocionālu spēku šajā tekstā, individuālu, ļoti intīmu spēku, un vienlaicīgi es sapratu, ka tekstā vārdos ir ne tikai spēks, bet ir arī atmiņas. Gan paša autora vai autores atmiņas, gan arī vairāku paudžu atmiņas.
respektīvi mūsu sabiedrības atmiņas. Un tādēļ es saku domāt par to, kā mēs mūsu sabiedrību un valsti varam veidot telpu, kur atmiņas ir kopīgas, kur atmiņas nevar sašķelt, kur atmiņas neveido pagātnes rēgus vai ir monstrus, bet veido telpu, kurā mēs varam dalīties ar atmiņām arī ar sapēm, jo ir jāprot dalīties arī ar to, kas mums, kas mums uztrauc un tas, kas mums arī ir sapīgs. Un manuprāt, tieši valsts ir tā telpa, kura mēs varam būvēt nevis sienas un žogus, bet kopēju telpu un tiltus pārī dažādu cilvēku un kopienu atmiņam. Ja nav nekāds noslēpums, ka gan šodien, 9. maija, gan arī 16. marta mūsu sabiedrību plosā dažādas versijas par Latvijas vēsturi, kuru tik ilgi aizliedza, vēsturi, kuru kolonizēja, jo mēs zinām, ka kolonizēt var ne tikai salas vai teritorijas, bet var kolonizēt arī atmiņas, var aizliegt cilvēkiem domāt vai arī var aizliegt cilvēkiem atcerēties. Un tādēļ pēdējos gadus mēs izmīsīgi mēģinām rast iespēju sarunai, un tas nav tikai politiķu uzdevums, tas nav valdības uzdevums, nav mediju uzdevums, bet tas ir katra cilvēka uzdevums, jo mēs visi esam vai nu mediju patērētāji, vai arī paši līdzautori. Un tieši tādēļ es nojaušu, ka arī citas esējas ir ļoti daudz vērtīgu domu par to, kā mēs varam veidot šādus tiltus. Un mēs zinām, ka nav vēl nevienas valsts un pilsētas, kas teiktu, ka mums ir pietiekoši daudz tilžu pāri upei vai arī pāri cilvēku, teiksim, atmiņam, atšķirīgam, konfliktējušam atmiņam. Jo telpa, kura nav kopīga dialoga, ir ļoti skumja telpa. Tā ir ainava, kura ir tikai pelēka krāsa, bet mums ir vajadzīga dažādi, mums ir vajadzīgas ļoti dažādas krāsas. Tādēļ mūsu kopīgs uzdevums ir veidot šādu kopīgu telpu un būvēt šos tiltus. Valsts var palīdzēt, bet valsts nav nec visu zināšanu avots, nav viedējs tēvs un nav telpa, kura var solīt vispār laimi tagad un uzreiz. 20. Gadsimts ir pierādījis, ka cilvēkus var apburt, cilvēki var zaudēt iespēju redzēt pareizes vērtības, viņi var nonākt situāciju, kad nebrīvībā ir izvēle starp nāvi un dzīvību, un jūsu vecvecāku paudze noteikti ir pieredzējis to, ka šāda izvēle bija jāizdara vairākas reizes. Tādēļ mēs esam sabiedrībā, kurai vēl ļoti daudz sapīgo lietu, par ko runāt, bet mēs nevaram runāt tikai paši ar sevi. Mums ir jārunā ar citiem, mums ir jāiemācas šie citādi sadzirdēt. Un šeit palīdzināk tieši tas, ko jūs dariet vairākus mēnešus atpakaļ. Jūs rakstījat, jūs domājat, jūs lasījat. Citēšu ebreju izcelsmes dzejnieku Brodski, kas ir teicis, ka ir ļoti daudz noziegumu, ko režīmi, politiski režīmi var veikt pret citādi domājušiem. Var aizliegt, var sodīt, var dedzināt grāmatas, bet viņš ir minējis, ka lielākais noziegums pret grāmatu, līdz ar to arī pret cilvēku, ir nelasīt grāmatu. Un es domāju, ka mūsdienu kultūra ir ļoti daudz šādu iespēju viegli atteikties no neatkarīgas domāšanas, no vēlmes pretoties kaut kādam ideoloģijam, kas sola momentālu laimi, bet cena ir ļoti augsta. Un tādēļ es domāju, ka tie, kas ir rakstījuši, kas ir ķerušies klāt pie klaviatūram vai pie saviem telefoniem un sākuši meklēt un domāt, tie ir pasargāti. Jo grāmata un jūsu teksti, manuprāt, ir tas, tā apdrošināšana, tā ķīvere ceļā pa Eiropas kultūras telpu, kur vēl joprojām ļoti daudz gribēt uzkundzēties jūsu pratiem, solīt un piekrāpt. Tādēļ labāka aizsardzība ir tieši jūsu kritiska domāšanos. Esmu droši, ka šeit šajā zālē ir tik tiešām, kā arī teica iepriekšējā runātāja, seši brīvi cilvēki, kuri ne tikai vienreiz būs ieguvuši savu brīvību, bet būs spējīgi arī pastāvēt, attīstīties, mainīt, strīdēties, argumentēt un saglabāt šo brīvību. Tieši tad, kad mēs lasīsim grāmatas vai lasīsim arī jūsu esejas, jo, man liekas, šeit topā ir ļoti daudz talanti, mēs varēsim pasargāt mūsu gan nākotni, gan domas no solījumiem, kas brīžiem var likties tik ļoti aizraujoši, tik ļoti skaisti un pat garšīgi. Tas ir tas brīdis, kad cilvēkam ir vēlme varbūt atteikties no savas domāšanas, no brīvības un rīcības telpas, no tā, ka kāds var pateikt ideoloģiju nē. Pirms dažiem gadu desmitiem ļoti daudzi cilvēki ir teikuši nē, un tādēļ notika pārvērtības, notika tie brīnumi, par kuriem daudzi arī Rietuma Eiropa domā, ka nekas nesanāks. Un tā skepse bija diezgan ilgstoša, bet tad, kad cilvēki ir atļavušies lasīt nepareizes un aizliegtas grāmatas, un ir atļavušies rakstīt un lasīt un iziet uz ielam un runāt,
savā starpā, dažādas tautības, nu tad arī notika šie brīnumi, bet izrādās, ka brīnumu avots ir cilvēks, nevis kaut kas ārpus viņa. Paldies jums par jūsu 40 brīnumiem. Paldies! Paldies jums, profesori! Un šobrīd lūksim savu eseju nolasīt otrās vietas ieguvēju Rīgas kultūra vidusskolas audzēkni Inesi Mucenieci. Lūdzu, Inese. Labdien! Man ir liels gods šodien būt šeit un pārstāvēt Rīgas kultūra vidusskolu, kura man deva iespēju 3 mēnešus Taivānā mācīties ķīniešu valodu, kas arī iedvesmoja mani uzrakstīt šo eseju. Ieaugot šos vārdus, mana valsts un es it kā tos domā sadalu, savu valsti un sevi. Varbūt tāpēc, ka tieši tad, kad mēs, es un Latvija bijām šķirtas, es sajūtu savu valsti vairāk kā jebkad agrāk, jo tā vairs nebija ikdiena. Vairāk kā 8000 km attālumā aiz bezgalīgās Krievijas un Austrumu plašumiem un noslēpumainiem kalniem. Tur palika mana Latvija, un nevienā koferī šo mazo zemīti neielikt. Ir tikai viena vieta, kurā ielikt visu to smagumu, kas nesver necik domas un ilgas un atmiņas. Un varbūt pat visus tos pieņēmumus, tradīcijas, paražas, kuras piekopu Latvijā to nemaz agrāk neapzinoties. Tas viss, kas sirsniņā bija paņemts līdzi, iemirdzējās manī, un es apzinājos sevī Latviju, bet citiem ļāva to iepazīt caur sevi. Vienmēr jau ļoti kritiski novērtējam, cik zinoši esam, bet tur, Taivānā, es sapratu, ka neviens par Latviju nezin vairāk par mani, un viss, ko es stāstīšu, būs pirmais, daudziem arī vienīgais iespējs. Katru nedēļu vidusskolā un priekšā es prezentēju Latviju. Man šķita, ka man ir uzticēta visas valsts atbildība, lai arī varbūt vienīgais, ko viņi gribēja redzēt, bija gara gaišmetāņa Eiropieta ar plašām acīm, kas runā mierīgā tonī, padarot ikdienišķās mācības stundas interesantāks. Viņi redzēja Latviju, un neaprakstāms prieks un lepnums bija dzirdēt taivāniešus, kas man latvisku uzsauc Čau, kā iet? Vai raksta, ka dziesmu svētki izskatās tik iespaidīgi, Rīgas ielas tik interesants, bet kotletes ar ceptiem kartupeļiem un krējiem tik garšīgs. Es neizstāstīju par trūkumiem, tie paliek mūsu prātos. Es teicu, ka cīnījāmies, bet nerādīju, ka cietām, jo tas paliek mūsu atmiņās. Es rādīju skaisto, to skaisto, par ko pēdējā laikā mēdzam aizmirst. Jūs varat definēt valsti neskaitāmās rindās un neizprotamos vārdos, bet es uzskatu, ka valsts, tās ir mājas un ģimene, mani mīļākie mammas ēdieni, cilvēki un, protams, tradīcijas. To mēs neizvēlamies, un ja tas ir no dzimšanas iekšā, tad tas tur paliks vienmēr. Kas ir mana Latvija? Tās ir tēta ceptās pankūkas ar krējumu un brokastīs biespiens, augstās ziemas dienas, kuras es nīstu, bet priecājos vienmēr, kad uzsniek pirmais sniegs. Tās ir pastaigas ar radiem gaujas krastos un saulrieti, kad saule noriet tieši Rīgas jūras līcī. Jautrie vakari maldoties vecrīgas ielās ar draugiem, nosistās stundas mierielas kafēnīcās, braucien uz vasarnīcu un skaistās zaļās dabas baudīšana nogalēs. Taivānā to visu nomainīja cita dzīve. Nebūt ne sliktāk. Daudz ko patiešām no šī piedzīvojuma var mācīties un novērtēt tikai tagad. Bet runa ir par ko citu, par identitāti. Sākotnējā sajūsmas stāvoklī esot, kas daļai ir ilūzija, šķiet, ka viss ir lieliski, bet tad kaut kā pietrūkst. Kur ir mana tēta ceptās pankūkas svētdienu rītos, kaitinošie Latvijas ziņu raidījumi, kas ieslēgt vienlaicīgi vairākos televizoros, un sarkastiskie latviešu joki? Kur ir mana Latvija? Tā paliek tajās līdzpaņemtajās atmiņās un domās, kas laužas laukā ik brīvu un vientuļu mirkli, īpaši tad, kad stāsti par savu valsti un it kā pats paskaties uz Latviju no malas, jo patiesībā tas viss ir kaut kur prom. Es atgriezos Latvijā un uzsniega pirmais sniegs.
Es priecājos tāpat, kā to darīju vienmēr, bet vairāk. Atgādin, ka man nepatīk sniegs. Es biju laimīga atgriezties, bet tomēr lūkojos tālēs. Un pirmā doma, kas ienāk prātā, ir tāda, ka tur ir skaisti, bet šeit arī. Taču tie ir divi dažādi skaistumi. Viens ir iedomātais, bet otrs ir reālais. Latvija ir reālais skaistums, kurš ir iepazīts, saprasts, pat apzinoties visas tumšās puses, bet tas vienkārši ir savs. Tagad mēs ar valsti esam kopā. Un te nu, tāpat kā attiecībās starp cilvēkiem, kas viens otru mīl, ir tā. Latvijā ir grūti, bet ārpus vēl grūtāk. Pārāk daudz, kas te ir dārgs, un tikai tad, kad tas spēkšņi pazustu vai augstāku mērķu labā, es varētu mūs atkal atdalīt. Dažreiz atdalīties ir veselīgi, lai palūkotos no citas puses, labās, šajā ziņā austrumu, kurā ieraudzīt mieru, cilvēcību un laipnību, un pēc tam atkal savienoties. Valsts mēs esam, bet nemākam turēties kopā. Vai vajag? It kā esam taču brīvi. Vienotības mums trūkst. Kas nu būs? Sirds man mazliet sūrst. Latvija ir mūsu rokās. Es jūtu, ka es arī to mazliet turu. Tāpat kā tā pēkšņi tur mani, un neļauj tā vienkārši aiziet prom. Ir vajadzīga motivācija un dzīvesspars. Es atvedu maz drusciņu no Taivānas, un katram, kas man Rīgas ielās uzsmaidītu, es uzceptu pankūkas, tādas kā tikai mājās ap tētis. Paldies! Paldies, Inese. Vērtēšanas komisijai bija jāizvērtē 44 lieliskas esejas. Un par vērtēšanas procesu šodien pastāstīs Latvijas Nacionālā vēstures muzeja direktora vietniece zinātniskajā darbā Irena Zeibārte. Lūdzu. Sveicināti. Man prieks jūs redzēt realitātē īstus un, teiksim tā, līdzīgus, ļoti līdzīgus tiem, kādus es iztēlojos lasot jūsu esejas. Bet par to lasīšanas procesu. Jāsaka tā, diendienā strādājot muzejā, nodarbojoties ar ļoti senu vēstures liecību glabāšanu un pētīšanu, cilvēku apdraud viens tāds risks, atrauties no šodienas, atrauties no realitātes un sākt uzskatīt, ka vērtības ir tikai vakardienā un kaut kādā mistiskajā vēsturē. Un ir jābūt ļoti modram, lai saprastu, lai uztvertu to brīdi, kad šodiena, kad mūsdienu norises, mūsdienu procesi, kad šodienas cilvēks jau arī kļūst par vēstures procesu dalībnieku, un kad mūsdienu lieta, mūsdienu priekšmets arī jau kļūst par vēstures liecību. Un no tāda viedokļa jūsu darbu lasīšana, jūsu darbu vērtēšana man bija milzu ieguvums, jo ļāva ieskatīties, pārliecināties, saprast, mēģināt izprast to, kas šodien ir un rītdien kļūs par mūsdienu vērtībām, par procesiem, par domu gaitu, kas šodien ir svarīga sabiedrībai, tā, lai kādreiz tā kļūtu jau arī par vēsturi. Un lasot darbus, man faktiski bija divi galvenie novērojumi, kurus es gribētu jums arī teikt. Viens ir tas, teikšu godīgi, es gaidīju. Un man bija skaidrs, ka tas būs viens no maniem galvenajiem vērtēšanas kritērijiem. Es gaidīju piederību, piederības sajūtu jūsu darbos. Saku uzreiz, sagaidīju. Paldies. Piederību, sākot no lielās piederības, piederības Latvijas valstī, līdz piederībai savai klasei, savai ģimenei, savam pulciņam, savai skolai, piederību vispusīgu. Tā bija katrā jūsu darbā, un tas bija tik ļoti jūtams, ka man nav šaubu par jūsu piederību mūsu valstī. Otra lieta,
bija tā, ko es godīgi sakot negaidīju un pat sākumā nevarēju noformulēt. Man bija par to jādomā. Un tad, kad man viņi noformulēja šī lieta, man bija drusku par to jābrīnās. Un es nosauktu to vienā vārdā – rūpes. Es jūsu darbos salasīju, saklausīju rūpes. Un kāpēc es par to tā kā brīnos? Jo rūpes parasti ir raksturīgas vecākiem cilvēkiem. Vecākiem, skolotājiem, atbildīgiem, pieaugušiem cilvēkiem. Bet tas, ka rūpes skanēja cauri jūsu patsmitnieku darbiem, tas man bija ļoti, ļoti patīkams pārsteigums un atklājums. Jo rūpes, tā ir atbildība. Atbildība, tas ir ceļš uz brīvību. Un tieši tādēļ es domāju, ka ar mūsu vēstures procesiem, ar mūsu notikumiem, viss būs kārtībā, jo par tiem rūpēsieties jūs. Un pievienojoties labajiem novēlējumiem uz visiem eksāmenos, es laikam gribu izteikt novēlējumu sev, kā muzeja pārstāvēji, kā vēstures glabātāju pārstāvēji. Pēc gadiem es ļoti priecētos kādu no jums redzēt par savu kolēģi, pievienojoties vēstures glabātāju pulkam. Paldies jums! Paldies! Biešais Latvijas armijas komandieris Gaidis Zeibots ir biešs viesis Latvijas skolās. Vārds admirālim. Liels paldies jums visiem par to, ka jūs esat piedalījušies šādā pasākumā esēja rakstīšanā, kas nav vieglas. Bet tā kā man ir tas gods būt runātājiem pēdējiem, tad es varētu tā vienkārši teikt, man ir ļoti vienkārši būt pēdējiem runātājiem un pateikt, ka es pievienojos visam tam, ko iepriekšēji jau teica. Ja? Bet tajā pašā laikā es dažus vārdus tomēr gribu pateikt no sevis, ko es izjutu, ko es redzēju, lasot jūs darbus. Tie ir ievērības cienīgi. Tas tā vienkārši pateikts. Un, kā Irina teica, viņa ir atklājusi kaut ko. Un es arī par vienu lietu gribu pateikt. Tā ir šī daudzveidība. It kā esejas nosaukums ir skaidrs un noteikts, un jūs esat ielikt jau uz zināmām sliedēm vai iedzīti tunelī, kā daži rakstīja. Ja? Bet jūs esat tik daudzveidīgi skatījušies uz šo jautājumu un redzējuši viņu. Un tad paskatāmies uz mūsu Latviju. Bagātība ir šajā daudzveidībā. Un tikai ar šo daudzveidību mēs esam bagāti, skaisti, izcili, redzami, atpazīstami. Vakardien 8. Mājas, otrā pasaules kara upuru piemiņas diena, un es kā vienmēr šajā dienā braucu uz Lesteni un piedalījos Lestenes pasākumos. Un man līdz vakardien bija viens amerikānis. Liela valsts, lieli sasniegumi, bagātības. Mēs braucam, un es vairākas reizes apturēju mašīnu, lai viņš paklausās mūsu putnu dziesmas. Viņš pirmo reizi savā mūžā vakar redzēja dzērves, un tad, kad dzērves kliedziens izdzirdēja, viņam tas nav saprotams. Ko mums, latviešiem, nozīmē dzērve un dzērves kliedziens? Un tie ir pārdzīvojumi. Man savā laikā arī bija iespēja, es biju Amerikā uzaicināts uz skolu, uzstāties skolā. Un es biju sagatavojies stāstīt par sasniegumiem, par visādām lietām. Un tad, kad es iegāju, tā auditorija bija tāda līdz 7. Klasei, tāda maziņi bērniņi. Un es nobijos, es domāju, ko es tagad lai stāstu? Un jūs zināt, es izgāju no šīs situācijas, es esmu kādreiz jau stāstījis to, atvainojos, kāds dzirdējis.
Es uzdevu jautājumu šai auditorijai. Kā jūs domājat, tāda maza pļaviņa, teiksim, tur metri 20 uz 20, cik šajā pļaviņā ir puķis? Cik puķītis augt, varētu augt? Nu, viņus tā nolaiduši, viņi zina, ka tur visa zāle nopļauta ir, un tur nekā nav kādas tur puķis, tur jā, zaļa zālīt, vēl kaut kas tad ir viss. Pēkšņi es tādu paceļu rociņu, viena. Nu, un tad es atcerējos, ka es savā laikā savu meitiņu, kadā Gaujas ielokā, tur iztaisījām sacensības, cik katrs tur pusstundas laikā atradīs puķītis. Ja? Un jau saprotu, tādā mazā vietiņā, ja var atrast gandrīz vai 100 dažādas puķis, tad tā ir mūsu bagātība. Un lasot jūsu darbus, tas bija redzams. Jūs uzdrošinājāties, kā jau šodien arī mēs dzirdējām, jūs uzdrošinājāties rakstīt par saviem vecākiem. Tas nav viegli. Nav viegli arī par sevi, bet vēl grūtāk ir par savu tēvu, māti, veco māti, par saviem tuviem cilvēkiem. Jūs to rakstījāt. Tātad jūs esiet piederīgi šai zemei un jūs esiet droši. Man šo eseju lasīšana nebija pirmoreiz. Man arī ir tas gods un pienākums katru gadu divas reizes būt 10 vidzemes vidusskolās, kas ir CS pulka skolnieku rotas karoga ceremonija, uzturētāji un saglabātāji. Un es šeit tiekos ar šo skolu jaunatni. Un es varu jums pateikt, ka jūs esat brīnišķīgi. Jūs esiet talantīgi. Jūs rokās ir visa Latvijas nākotne. Un jums tas ir jātur, jāuztur un jāpopularizē. Un tad visas lietas būs ļoti labas. Un vēl viena lieta. Jūs darbos bija redzams, arī varēja saprast, kāda ir situācija jūsu skolā, jūsu apkārtnē, ģimenē, jo to var starp rindiņām izlasīt. Un kā šīs skolas arī saprot valstiskumu un ko dara šī valstiskuma uzturēšanā un saglabāšanā. Tad man ir ļoti liels prieks par Pļaviņu novada ģimnāziju. Ja? Manā sarakstā visi trīs iesniegtie darbi bija ierakstīti starp tiem, kuri varētu būt arī uzvarētāji. Jo šajā skolā man bija arī gods pabūt, kaut gan viņi ir ārpus Cēsu šīm tradīcijām, bet tā ir pa cita. Šajā skolā ir organizētas tādas tradīcijas, kuras ir tikai Latvijas Nacionālā aizsardzības akadēmijā. Tas ir melnās kafijas vakari. Un faktiski pats melnās kafijas vakars varbūt vēl neko neizsaka. Ir varbūt skolotāji, tur direktors, komanda kādu noorganizētā jābūt. Bet jūs saprotiet, ka pienāk pasākumu vadītājs saka, vai mēs varētu uz 15 minūtēm šo pasākumu sākt vēlāk. Kas ir pa lietu? Vilciens drusciņi kavējās. Bet mums bijušie absolventi, viņi vēlās piedalīties un viņi katru gadu piedalās šajā pasākumā un mēs viņus sagaidīsim. Tas nozīmē, ka šajā skolā ir ieliktas ļoti labas tradīcijas un šis valstiskums ir caur šīm lietām saprotams. Man ir liels prieks arī par citiem darbiem un es domāju, ka jūs esiet visi uz pareizā ceļa un dariet to, kas ir vajadzīgs mūsu valstī, lai mēs tiešām, kā iepriekš bija teikts, lai mēs neteiktu valsts tāda, bet lai mēs teiktu, mēs esam šī valsts, mēs esam piederīgi šai valstī. Lai jums labas sekmes beidzot mācību gadu, eksāmenos un visā dzīvē. Un vasaras skaisti! Paldies! Un lūk, pienācis arī ļoti patīkams brīdis.
ministru prezidente Laimdota Straujuma apbalvos ar savu pateicības rakstu un balvām konkursa uzvarētājus un viņu pedagogus. Lūdzu. Pateicības raksts Ziemeļvalstu ģimnāzijas audzēknei Alisei Miļūnai par izcīnīto pirmo vietu Latvijas Republikas neatkarības deklarācijas pasludināšanas dienai veltītē esēju konkursā skolu jaunatnei Mana valsts un es. Pateicības raksts Rīgas kultūras vidusskolas audzēknei Inesei Mucinieceji par izcīnīto otro vietu Latvijas Republikas neatkarības deklarācijas pasludināšanas dienai veltītāja esēju konkursā skolu jaunatnei Mana valsts un es. Pateicības raksts Gulbenes otrās vidusskolas audzēktim Arnim Žagatam par izcīnīto trešo vietu Latvijas Republikas neatkarības deklarācijas pasludināšanas dienai veltītā esēju konkursā skolu jaunatnei Mana valsts un es. Pateicības raksts Daugavpils 16. Vidusskolas audzēknim Erikam Kjaram par izcīnīto trešo vietu Latvijas Republikas neatkarības deklarācijas pasludināšanas dienai veltītajā esēju konkursā skolu jaunatnei Mana valsts un es. Ministru prezidentes balvas saņem konkursa uzvarētāju pedagogi, skolotāja Sandra Falka. Skolotāja Daina Blūma. Skolotāja Daira Ģērmane. Veicināšanas balvas saņem Pļaviņu novada ģimnāzijas audzēkne Katrīna Bērziņa. Madonas pirmās vidusskolas audzēkne Zane Bikovska. Olainas otrās vidusskolas audzēknis Mazens Zibars.
skolotāja Iveta Krastiņa. Paldies skolotājai Rūtai Trušelei. Premjere sveic skolotāju Ingu Ivanovu. Ministru prezidente, sveic žūrijas komisiju. Elitu Dreimani, valsts kancelējas direktori. Laini Kučinsku, valsts kancelējas direktoras vietnieci. Daini Īvānu, politisko un sabiedrisko darbinieku. Uģi Kazlovski, Rīgas Stradiņa universitātes studentu. Irinu Zeibārti, muzeja dārgumu glabātāji. Literatūras zinātniece Andru Konsti. Žurnālisti Daci Kokareviču. Mūsu olimpisko čempionu Jānu Ķipuru. Admirāli Gaidu Zeibotu. Sandru Falku, Izglītības un zinātnes ministrijas pārstāvi. Es gribētu pateikt lielu paldies valsts kancelējai par šī pasākuma organizēšanu. Paldies visiem, katram žūrijas komisijas loceklim par to darbu. Es domāju, ka jums bija patiešām gandarījums lasīt 40 stāstus par Latviju un jauno cilvēku šajā valstī. Paldies jaunajiem cilvēkiem, visiem, kuri piedalījās, par to, ka jūs izjūtat piederību šai valstī un valsts nav nodalīta no jūsu domām. Paldies skolotājiem par to, ka jūs esat izaudzinājušas tādus jaunus, skaistus cilvēkus. Nu, un paldies vecākiem, kuri šeit nav, bet kuri ir tie, kas lika pamatus jauniem cilvēkiem. Es ticu šai valstī un es atceros, to brīdi, ko Ivāna kungs teica, pa brīdi, kad balsoja saimas namā, es tajā laikā stāvēju ārpus saimas namā un mēs skaitījām. Mēs skaitījām, tur stāvēja cilvēks pie cilvēka un pēc tam mēs visi raudājām. Tas tāds neizmirstams smirklis un es ticu, ka šī valsts šodien attīstās, es ticu, ka šī valsts būs vajadzīga mums visiem kopā un katram no jums. Paldies jums vēlreiz. Paldies, Traujumas kundzei.
labākos konkursantus vēlas apsveikt Latvijas avīzes žurnāliste Daci Kokareviča. Lūdzu. Grāmata 100 Latvijas vēstures relikvijas. Un dāvinot šo grāmatu, es vēlētos pateikt jums visiem tādu vēlējumu. Noteikti pētiet un sargājiet savu vēsturi un it īpaši savas dzimtas vēsturi, caur kur jums noteikti būs pavērsies tāda plašāks ieskats arī uz visām norisēm Latvijā. Un noteikti vaicājiet vecmāmiņām, vectēviem, vecākiem, jo var pienākt brīdis, kad vairs nav kam pavaicāt un kā es to pat laban izjūtu, kad nepajautāju tēvam to un mammai to par ļoti svarīgiem procesiem un notikumiem, kur liecinieki viņi ir bijuši. Un tātad apsveicu Alisi ar uzvaru esē konkursā. Un vēl es novēlu jums patiešām būt savas paudzes garīgajiem līderiem. Pēc jūsu darbiem spriežot, jūs jau šodien tādi esat un tā turpināt. Inese, apsveicu ar uzvaru. Apsveicu ar uzvaru tā Arnis no Gulbenes, jā. Un vēl Ērikam. Paldies Latvijas avīzei. Balvas vēlas pasniegt Zeibota kungs. Kā Dainis uzrunā teica, ka mūsu saraksts nevienmēr sakrituši ar visām lietām, jo mums arī bija daudzveidība. Bet es gribētu pasniegt trīs dāvanas. Trīs personīgas lietas. Inesei. Tā nav mafija, bet es kā jūrnieks ļoti dziļi izjutu rakstīto eseju, jo jūrnieki vienmēr ir sajutuši to, ko viņa rakstīja savā darbā. Arni. Vēl viena speciāla no manas puses ir Līvai Luīzei Bajārei. Ir šeit. Paldies jums visiem. Es arī gribētu turpināt admirāļa iesākto, jo mums tiešām nesakrita mūsu favorīti, mums bija dažādi viņi, un mēs tikko ar admirālu tā runājām, ka mums pārsteidza Rīgas 14. Vidusskola, man liekas, tur balva būtu pelnījuši skolotāji, jo tur bija ļoti daudz labu darbu, bet mana favorīta no šīs 40. Vidusskolas, es citēju, viņa bija Jūlija Zahārova. Vai Jūlija šeit ir? Tad es viņai gribētu pasniegt. Un
pasākuma noslēgumā klausīsimies latviešu tautas dziesmu Jāņu Kalniņu apdarē, kurš putniņš dzied tikoši. Jāzep Mediņam Rīgas mūzikas vidusskolai par brīnišķīgajām dziesmām. Paldies! Paldies klātesošajiem! Paldies visiem par dalībniekiem, konkursa dalībniekiem par brīnišķīgajām esejām. Un šobrīd es aicinātu laureātus ar saviem pedagogiem, ar žūrijas komisiju un nofotografēties kopā ar ministru prezidenti. Lūdzu. Šeit pie Latvijas valsts ģerboņa un Latvijas valsts un Eiropas Savienības karoga.